Dzintars Zaķis Latgalē ir daudz devis. Tā vienotības deputāte Janīna Kursīte, viena no tiem partijas biedriem, kuri vakar balsoja pret Zaķi slēgšanu no vienotības Saeimas frakcijas. Atgādināšu, kaut arī 12 vienotības deputāti vakar balsoja par Zaķa aiziešanu no frakcijas, un tikai 9 bija pret, viņa izslēgšanai pietrūka 2 balsu. Tas tādēļ, ka pēc vienotības statūtiem par šādu lēmumu pieņemšanu jānobalso vismaz 2/3 balsojumu dalībnieku, un piedāvājam noskatīties, kā daži no vienotības deputātiem pamato savu atbalstu balsu pirkšanas skandālā iesaistītiem Dzintaram Zaķim. Kā jūs nobalsojat par Zaķkungu vakar? Pret izslēgšanu. Kādēļ? Es uzskatu, ka deputātiem jāstrādā frakcijas. Tas ir pirmkārt. 11. Saima no reformu partijas izstājušās Ingas absolūti nevarēja normāli strādāt un saņemt informāciju, un tas arī izpaudas debates Saeimā. Protams, ka neizslēgt no frakcijas. Kādēļ? Tādēļ, kad Latgalē viņš ir lielu pienesumu devis, jo Latgalē vienotībai nekad nav bijis tik daudz balsu, un to, kad kaut kādas tiesas pierādījuši tur 2 vai 3 balsu pirkšanai, un viņam ir bijuši 4500 plusiņu, piedod man. Kāds bija jūsu lēmums? Mans lēmums bija par abiem vienāds, gan par Zaķa kungu, gan arī par Spolīšu kungu, kad viņiem jāpaliek frakcijā. Kādēļ? Tāpēc, kad laiks ir nopietns, valsts un Saeimas lietas ir nopietnas, un es uzskatu, ka frakcijā jāpaliek 2-3 cilvēku sastāvā. Es nobalsoju par savu palikšanu, un, ja nemaldos, tad es tagad neatceros, kā bija Zaķis. Jūs neatceraties, kā jūs nobalsojat par Zaķkungu? Tiešām. Tas bija slēgtais balsojums galā arī. Bet tāpēc mēs sakam, ja mums ir slēgtais balsojums, tad viņš paliek slēgts. Ja jau slēgts balsojums, tad slēgts. Tā mēs vienojamies frakcijā, ka mēs... Lielākā daļa jūsu kolēģi ir atklājuši savu balsojumu. Nē, ja slēgts balsojums, tad es arī atturēšos. Jums ir kāds iemesls, kāpēc jūs gribat neteikt? Es nevēlos, jo mēs vienojamies frakcijā, ka tas ir aizklāts balsojums, tādēļ arī cienot šo reglamentu, cienot kolēģis. Vai jūs pats piedalījāties vakar balsojumā par savu izslēgšanu no frakcijas? Balsojums bija slēgtais, neticēsiet. Bet vai jūs piedalījāties? Slēgts balsojums. Līst iekšā slēgtajā balsojumā, tas, man liekas, ir drusku pāri kaut kādu loģiku pareizi. Lielākā daļa kolēģi atklāja savu izvēli. Nepareizi dara. Slēgtais balsojums. Skaidrs.